Es dzīvē, man ir pēc kāda man dzīvē tā plāns. Uz to, ko jūs tādi nieraks, nežari nieraks. Un to es jūtu, ka to, tos viss čats prāks. Man ir pie pakast. Niedzēt, ja jūs gribat. Man ir plāns tikt atpakaļ uz Norvēģiju, beigt. Šo es saprotu. Vot, šis ir Ergunotam. Ja Ergunotam dodiet sirsni čatiņā. Paldies par donētību. Big respect tev. Es jau piekurs. Ja par ir runājot. Kādos sportos? Īs, nesportos. Nē, nē. Runāsim tālāk. Pa ko mēs varam runāt? Ā, man ir nākotnē plāns. Davai. Ergnot. Es redzēju jums sirsniņu tajā čatiņā. Ka mēs visu no sateikam. Nē, ideja par pohoj, kur mēs pārsportēju. Bet kāds jāks, un tā es nesaprotu. Man ir plāns tagad aizbraukt uz Norvēģiju kaut kad, kad tikšu pabeigt vidusskolu, augstskolu, biznesa kursu, un uzsākt savu firmu Norvēģijā. Ņirdziet vai nē, bet man ir tāds plāns, un es pie saviem plāniem cenšos turēties. Neatrauties nos, bet iebrūst to līniju. Tā man ir sapans, es jums teiktu, mans tīrais sapans. Nevi pirkt audā ar žigu, bet man ir sapans sava mūža, ka mēs vēl pie dzīvības esmu. Nopirkt Lamborghini Gallardo dzeltenā krāsa, gaiši dzeltenā. Nevi katriem, bet tā, lai man viņš mājasi. Tas ir mans sapans. Mēs savu sapu un gribam.